Jūs sakat, svarīgi ir informācija un komunikācija ar sabiedrību, bet tie signāli, kas ir nākuši no valsts iestādēm pēdējos gados, ir maigi izskaties pretrunīgi par tām pašām bumbu patvērtnēm runājot. Tad 2008. Gadā no tām atteicās ar tādu no šī brīža pozīcijām, skatoties pārāk optimistisku cerību, ka tādas vairs nebūs nepieciešamas. Tad pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā sākās tāda rosība, no tik mēs viņus atjaunosim, atzināsim. Tad bija paziņojums, ka nē, situācija ir bēdīga, tur neko nevar saglābt, mūsu mērķis būs cilvēkus evakuēt. Nevis glabāt patvērtnēs. Nu, tagad atkal pēkšņi šajā jaunā plānā, es saprotu, atkal ir jauna patvērtņu apzināšana sākta. Un tā nav drusku tāds jūtceklis komunikācijā. Godīgi sakot, īra, jā. Nu, kā jau es minēju par šo te izpildi, ja? Jo šis ir milzīgs pasākumu kompleks, un nevajag domāt, ka tikai ugunsdzēsības un glābšanas dienests nu, būs tie, kas nu, visu tur izdarīs un parūpēsies par katru iedzīvotāju Latvijā. Tad pirmam kārtām ir jāsaprot, ko darīt katram cilvēkam. Un tieši tāpēc ir šis te plāns, un manā skatījumā šeit ir būtiskākais. Kas ir būtiskākais? Būtiskākais ir mācības. Tanī brīdī, kad mēs sapratīsim, kas mums ir jādara, tad ir jāveic šīs te mācības. Katram cilvēkam ir jāzina, ko viņš x stundā un x brīdī dara. Un kamēr šīs te mācības nebūs, un viņām ir jābūt, es domāju, ne tikai tādām nu, uz papīra, bet viņām ir jābūt reāli dzīvē, kad faktiski katram ir jāsaprot un jāzina, ko viņš dara un kur viņš iet. Un par šiem 2%, manā skatījumā, tas ir gaužā maz. Neapšaubām, ka nu, mums vajadzētu tiekties apmēram uz vismaz uz 10%, jo tie 10% nav, piemēram, tie 2% arī nav tie 2%, ko mēs iedomājamies. Tur vēl ir nu, visādas lietas, kas iet paralēli, un tas procents ir daudzkārt lielāks, bet kopumā neapšaubām, ka mums vajadzētu iet arī uz šiem te vismaz 10%. Un pie šī te plāna es arī sajūtu šo nedaudz to veco domāšanas stilu. Ar visu to, kad ir jaunajā plānā ir vairākas tādas nu, tiešām labas lietas, kas ir iekļautas modernas. Bet manā skatījumā vajadzēja domāt arī nedaudz citādākai pieeja. Kaut vai pieņemsim, Kādai? Proti, tagad mēs tur iepērkam segas, matračus, spilvenus, spilvendrānus un vēl visu kaut ko. Tanī pat laikā nav izskatīta tāda iespēja, ka varbūt, ka nevajag, varbūt tas ir pārāk dārgi uzturēt visu to. Varbūt tanī brīdī, kad mums ir Jēkabpilī plūdi, varbūt tos cilvēkus, kurus evakuē, nevajag taisīt kaut kādas teltis, meklēt kurināmo, kurināt viņus, vienkārši viņus pārvietot uz viesnīcām un samaksāt par šo te pakalpojumu. Varbūt, ka tas ir lētāk nekā uzturēt visu to saimniecību. Nu, tātad, manā skatījumā plāns ir labs, bet viņā nav šī te jaunā šīs dienas vēsme. Pareizi, ka viņi ir, bet viņas ir mazi.